It's about those, yeah. Esiet sveicināts, mīļās radio nākotnes klausītājs un klausītāji. Tā kā ir sestdiena, pulksten 10. Ar atkārtojumu nākošajā piekdienā, pulksten 16. Mēs sākam raidījumu gaitu. Raidījums gaits, tas ir par mūsu cilvēku gaitu, par pasaules gaitu, par dažādu tautību, etnos gaitu un par dažādiem, varbūt arī pārsteigumiem un visdažādākām dažādākajiem stāvokļiem, kāds cilvēks var, kādos var nonākt, ja cilvēks ir gaitā. Un kādreiz ir arī tukš gaita cilvēkam, kādreiz ir ļoti skaisti gaita uz priekšu, un kādreiz ir atpakaļ gaita. Un tāpēc mums ir gaidījums arī saucās gaita. Ja. Šodien gaidījums gaita ja mums par dažām interesantām lietām. Runās Bita Rietuma un sveiki, Bita! Sveiki! Liels paldies par uzaicinājumu un sveiki, viņiem gaidas klausītāji! Jā, mums Bita solīja tādu interesantu tematu šodien apskatīt, kā varas... Sijāšana. Sijāšana, jā. Mehānisms. Mehānisms, jā. Tātad, nu, es jau Ritai teicu, Bitai teicu pirms rēdījumā, Nu, sījā, kā gribi vienmēr sūd peld pa vīdus, bet nu, kaut kādu mums te sūd būtu jānosmeļ. Nu, kā tad mēs tur tikt no līdz tiem tīradņiem, ja? kas ir... Kā lai mūsu varas ūdeņos ūdens rodas sākt uz iedēt? Jā, varas ūdeņos, tas tā, redz, cik poētiski mēs varam domāt. Pa sūdiem, jā, mēs poetiski runām, nu, tas ir ļoti jau. Jā. Pie dabas, jā, pie dabas. Jā. Un no dabas arī jāsmeļ tas spēks, lai varētu šo smago darbu padarīt. Un varbūt dziedot skaisto dziesmu par ūdens rozēm, lai mēs arī varētu šai pozīcijai, kā varas sijāšanas mehānismus arī pielikt. Jā. Jūri, tev ir ūdensrodas dziesma kaut kur, nav, jā? Nu, tā jau nu, uzreiz mēs nevaram, jā, ar rokaļām. Bet, vēl sakot, tā doma, kad ir sekojoša. Jā, jā. Mēs te visu laiku mocamies ar to, kad drīz mums atkal ir vēlēšanas, un vienmēr kaut kā tā, tas varas cirks jau parasti ir tā, ka pirms vēlēšanām uzspeld kaut kādu brīnumu, un tad mēs ķeram un grābjam kaut ko, un notiek tas... varas teātris, jā, vesels šovs, kas ir, uz ko tiek milzīgi resursi tur raidīti. Bet tad laiks ir pa maz, lai varētu saprast vispār, kas notiek un kas tie ir par indivīdiem, kuri tad tur uz to varu peld, jā. Un tam nevarētu, un nekādā gadījumā nedrīkstātu pieiet tik nenopietni tam jautājumam par indivīdu. Raksturojumu, un, lai mēs viņu pazītu, ja? Un tāpēc ir tāda doma, ka varētu izveidot kaut vai interneta vidē kādas lapas, kur cilvēki, kas grib būt pie varas, aizpilda par sevi datus paši. Jā. Un tāpatās varētu būt brīvprātīgie, kas tur pakoriģē, ja nu kā tagad internetā forši var komentus pielikt, Un tad, protams, vajadzīgs arī kāds redaktors, kas tur parediģē visādus jocīgos komentārus nost. Un tā pamazām izveidot kaut kādu cilvēku bāzi, par kur mums būtu uzskatāmi redzams, kas tad ir šie cilvēki, kas vēlās būt pie varas. Patreiz mēs par viņiem gandrīz vai neko nezinām. Un es šodien daudz nepaspēšu, bet vismaz tik daudz es gribētu ieskicēt šo tēmu, Kā tad varētu izskatīties tāda mājaslapa un ko tad mēs gribētu viņiem zināt, ja? Protams, ir mums jāņem vērā, kad ir likumdošana, kura ierobežo datu izplatīšanu, ja? Un tam vajadzētu kaut kādā veidā, tur vēl juristiem ir jāpastrādā, kā to visu sadarīt, bet, protams, ka pats galvenais ir tas, ka cilvēki, kas ir pie varas, viņi nevar būt vienkārši cilvēki, kuri ir tādi paši kā visi citi.
Nu, jā, es saprotu. Tur vajadzētu būt lielākai tai atbildībai. Jā, es saprotu tā, lai tā būtu it kā tāda datu bāze, jā, kurā brīvprātīgi varētu teikties, nu, pietiekties cilvēki pēc vārdas augstošie, un viņi varētu arī tur tā kā zīmēties, jā, nu, tā zināmā mērā tā varbūt ir tāda paša reklāma. Nu, tā būtu informācijas došana, tā noteikti, ne? Nu, kas tu tāds esi, vai ne, es gribu zināt, ar ko tu nāci klajā, ko tu piedāvā mums, ja? Kāda ir, varbūt, kādas ir tavas idejas, un ko tu esi līdz šim darījis, un ko tu tagad dari, un kā tu to visu iedomājies. Jā, tas varētu būt, manuprāt, ļoti interesanti. Un tas, tā, protams, ir smaga pozīcija, ņemt visu par sevi izstāstīt, un cilvēki taču ir tiešām šausmīgi, viņi tur lec virsū un apvaino par visiem sīkumiem. Tāpēc tur vajag arī kultūru sagatavot šim, jā, jo par cilvēku aizsirdību vajag arī smalkjūtīgi izturēties un neapežot viņus, jā. Bet mums ir vajadzīgi kaut kādu veidu, jā, bet ir jābūt kaut kādu veidu, tā kā asvešķam slānim, kuri ir gatavi, tā kā kādreiz bija, tā kā priesteri, tev ir jābūt, zināmā mērā, svētajam, jā, tev ir jābūt gatavam uzupurēties, jā, un ja tu tur augšā būsi, tev arī ir jābūt gatavam, ka tev visur filmēs, ka tev viss tavu kontraktu, ko tu taisīsi, visam ir jābūt uzfilmētam, nekādu noslēpumu. Sviedīs arī sapūšam olamat. Nē, sviest, to mēs attaudzināsim rost, jā, bet visam ir jābūt caurspīdīgam, jā. Un tā doma ir tāda, ja, kad man tagad es nosaukšu tos punktus, kurus parasti drošībnieki trasa, ja? Jā. Jo cilvēki jau parasti nezina, un viņi neko arī neprasa no šitiem varvīriem, ja? Bet mums ir kā tautai ir jāslēdz kontrakts. Mums ir jāslēdz kontrakts. Ko, drošībnieki? Ar katru individu, kas grib būt pie varas, ka viņš būs, vai viņa būs lojāli latviešu tautai, ja? Un tas, tāds kontrakts nav dzirdēts vispār, ka kāds slēgtu, ja? Un tāpēc mēs esam tā galīgi nenopietni nesagatavojušies pret šiem smagajiem laikiem, kuros mēs esam, un mums tad varētu metodiski palabot to visu, ja? Un ko tad mēs, bet tā būs jau trešā daļa šajā varas sijāšanas mehānismā, ja? Kad trešajā daļā cilvēks noslēdz kontraktu ar latviešu tautu, par lojalitāti latviešu tautai. Un ja nenoslēdz, tad nenoslēdz. Jā, tad mēs zinām, ka viņš negrib ar latviešu tautu noslēgt kontraktu. Un Latvijas nācijā līdz ar to šis cilvēks, viņam ir citas intereses. Nu, lūdzu, visu cieņu, bet tikai tad mēs zināsim šī cilvēka sejas un nostājas. Jā. Un otrā daļa anketā ir individa vara, ko cilvēks var. Te ir savādāks tas vārda lietojums, jā. Es varu, vara ir mana. Jā, nu tā ir tā mana varēšana, jā. Ko es varu parādīt ar savu varēšanu. Ko es varu izdarīt. Ko es varu izdarīt, jā. Ko es esmu spējīgs. Un tur ir tāda aila, ko ir jāizpilda, lai tauta varētu redzēt, jā. Kam mums viņš vajadzīgs vispār? Kāpēc mēs viņam vārdu dosim? Kā viņš ir derīgs? Nevis kā tagad tur sadzen kaut kādus cilvēkus, kur īstenībā neko nevar, jā. Viņi tikai iestājušies politikā. Kā tas notiek partijās? Partijās vajag uz saviem svēlēšanām tur tos 100 cilvēks ierakstīt. Katra partija rakstos 100 cilvēks, jā. Tad tev ķerais poks un prasa, klausies, nu nāc vai ne, tad tur arī var bezpartijisku ierakstīt kaut kādu, jā, cilvēku. Šausmas, tas taču vispār tik nenotīk. Vai pat vēl interesantāk, kāds te bija gadījums ar to dižo sociāla demokrāta, it kā Lejiņa akti, ja? Viņš arī mūsu redījumos tur ir te piedalījies, vai ne? Nu, tāds konsekvents sorasists, ja? Viņš arī, vai ne, tur tā zīmējās un viņš ko tur. Un interesanti, vai ne, kā tad tie cilvēki, vai ne, tur parādās, kas viņš ir un kas viņš nav, ja? Un tu nevar uzzināt. Tu nevar galīgi saprast, kas viņš ir. Jā, bet un viss smukmi runājās, un viss mīļi izturās, bet ja tevi šī tāda anketa, jā? Tad viņi bija tāda vēstura, ka viņš jau bija aizgājis kaut kur tur uz vienotību, un it kā kaut kādu vienošanos starp divām partijām, ka viņš būtu it kā tur uz diviem krēsliem sēd, un kaut kāds tāds murgs, vai ne? Un tad es to nesaprotu, vai ne? Nā, bet būtu savādāk, un redz, un tādas lietas,
kā cilvēks vienkārši vai to skaitu dabūt gan pašvaldību vēlēšanās uz vietas, jā, gan saimes vēlēšanās, bieži vien tādām, nu, ja partija nav tik daudz skaitlīga un tik stipra, tad būtiski tur tos cilvēkus tierais poks un zina jau, ka tur nekas tur nebūs, bet tas saraksts tai vēlēšana komisijai jāiet, un te ir tas cirks, par ko tu runā, jā. Lai gan šitādi anketi, jā, viņi jau noderētu ikvienā vairs pozīcijā, viņi ne tikai saimas vēlēšanām, bet ikvienā, nu jā, ikvienā vairs pozīcijā, mums vajadzētu zināt, ko mēs vēlam iekšā, jā. Un kas par mums te tagad valdīs, un tāpēc es tikai ātri nolasīšu apmēram, jā, kas ir pa... Un ņemiet vērā, ka pirmā tāda, pirms individu varas anketas un individu kontrakta ar tautu, jā, ir vienkārši individu personas raksturojums pa pozīcijām. Jā. Un pozīcijas ir sekojošas. Individu pamata informācija. Jā. Tātad, laulības un partnerība, detaļas par partneri, par vecākiem, par visādu veidu audžvecākiem un aizbildņiem, par brāļiem un māsām. Mīļākie un mīļākās, jā. Nu. Un tālāk ir ziņas par, arī par tēva tuviniekiem un dabisko māti, par adoptētājiem, kā tālāk ir ziņas par informāciju par kop iemītniekiem. Tālāk ir ziņas par to, vai cilvēks ir bijis kaut kur nodarbināts, kaut kādās atbildīgās institūcijās un iepriekš vai korporācijās. Jā. Vai startautiskās iestādēs vai citās valstīs un citās valsts iestādēs. Tālāk patreizējā nodarbinātība, iepriekšējā nodarbinātība, pilna izglītības apraksta, forma. Tālāk ir arī rekomendētāji, kurus cilvēki var uzvanīt, ja ir kādi jautājumi. Cilvēkam apakšē 4-5 skolas dažādās valstīs. Nu, lūdzu. Pamēģinu uzrakst, ka tev nav, jā. Tad tiksies kāds, kas zina un pierakstīs, jā. Tālāk, te tā ļoti, ļoti ķimerīgi viņi vēl vēlās veselības deklarāciju, kas es neesmu pārliecināts, ka tas būtu ētiski pieļaujums. Bet, protams, tālāk ir sodāmība, drošības informācijai, un... Nu jā, piedod. Tālāk īpašumi, protams, jāuzrāda, ietaupījumi, hipotēkas. Jā, bet mums satvērsmē ir tāds interesants moments, ka netiek prasīts prezidentam, valsts prezidentam veselības stāvoklis, jā? Jā. Vai viņš ir garīgi slims vai garīgi vesels? Protams, ka garīgā veselība būtu jāuzrāda, jo šeit ir atkal ļoti atbildīgi. Un cik es saprotu, daudzos gadījumos, kur mums grūst svarīgas funkcijas, ir bijuši iesaistīti cilvēki ar psihiskiem traucējumiem. Un tālāk ir aizdevumi un ļoti interesants pamata informācijas aspekts – kredītkartes. Jā. Jā. Tāpēc, kad tagad iedomājies, tagad jau nezinu, kurienes var to sienākumus. Tāpēc, nezinu kā, ir tik viegli uzpiekt cilvēks, un tu to nekādi kā nevar pamanīt. Jā. Un tālāk ir par mājasaimniecību, tā esmu viss jāapraksta. Kādas ir izmaksas cilvēkam, un finanšu vēsture un saistības. Un tad būs eksperti, kas pieķers viņu melos, jā, ka redz, tu tur tev pie cipara tur nesakrīt, vai ne, un tā. Nu, es jā, saprotu, bet... jā, bet tas piegājums ir interesants, jā. Tas piegājums ir interesants, tagad jautājums ir tikai par cilvēku godīgumu, jā. Nu, jā. Un te varētu arī savu, nu, pareizi izveidot anketu ar kaut kādiem tur zemūdens akmentiņiem, vai ne, kur viens tur papildina otru vai viens izslēdz otru. Un tā kā cilvēka to lieto socioloģijā, to lieto anketēšanā, kur ir kaut kāds viltīgs vai ne
ielikt tāds jautājums un cilvēku izskatot pretēju rezultātu. Un tādā veidā arī to godīgu un pārbaudīt savu šīm atpakaļām. Es pati esmu strādājusi tiešreiz migrācija pierādījumu gadu priekšsēdāju. Un tad es veicu šīs krust aptaujas, kur man vajadzēja atklāt falšās laulības. Jā, jā. Un tad vienkārši ir anketa, kurā ir vien tie paši jautājumi un uzdod abiem. Pārī, jā. Un ja tur galīgi nesakrīt tās kultiskās lietas, tad ir iemesls atteikt. Apšaubīt viņu attiecību status, jā. Mm-hmm. Un tāpat tās šeit varētu izstrādāt metodiku, lai varētu šis cilvēks būtu, mums būtu skaidrība, kas tas ir pa cilvēku, jā. Un tā tikai pirmā lieta, kur tev nesatiekot cilvēku, tu var uzzināt lietas, kuras tagad tu pat satiekot cilvēku nevar uzzināt. Tu var gadiem, 5 gadus, 6, tu satiek cilvēku, tu nezini šīs lietas pa viņu. Ja? Tev nezinot viņu radu virkni un tā tālāk, tu nezini arī viņu lojalitātes. Ja? Un mums tagad kā izmirstošai tautai ir tiesības zināt, jo mums ir vajadzīgi varis cilvēki, kuri mums ir pilnīgi lojāli. Mums ir pēdējā elpa šobrīd, lai atzimt, jo, kā jau Krišāns Valdemārs bija zināja teikt, tad bankstariem ir plāns līdz 2043. Gadam mūs likvidēt latviešus. Un tāpēc mums ir pilnīgas tiesības ņemt un veidot metodiku, kā būt drošiem mūsu tēvu zemītē. Un ar to tad arī lūdzu strādāsim, bet, protams, tagad ķersimies pie otrās anketas daļas – individa vara. Jā. Jo, cik te mums ir tie individi vareni? Cik viņi ir varoši, tie varas cilvēki, jā? Un te nu, es esmu sākusi izmantot šo atkal baltu saules modeli, lai pa visiem 14 stariem atklātu cilvēku kompetenci, jā? Pa šiem varas vērtību. Mehānisms, ja? Iznāk te. Un tātad pirmais mums ir noskaidrot, vai šis cilvēks ir brīvcilvēks, vai viņš ir vergi, vergbagari, vergturi, ja? Tāda klasifikācija. Bet, un mums, protams, mūsu mērķis ir, lai cilvēks būtu brīvcilvēks. Bet ļoti, nu, burtiski, ļoti reti mēs varam tādus cilvēkus, kas ir brīvcilvēks, satikt mūsu dzīvē. Jo mēs esam visi tajā verdzības rāmī ievažoti, ja? Bet šeit ir tāds jautājums varētu būt. Kāpēc skalas 0 līdz 10 novērtēsiet patreizējo valsts iekārtu Latvijas Republikā attiecībā uz dualitāti brīvība, modernā dzimbūšana, ja? Pirmkārt, mēs tad noskaidrojam, kā šis cilvēks skatās. Vai viņš uzskata, ka Latvija ir brīva un latvieši, vai viņš redz kaut kādas problēmas, ka latviešiem ir, ja? Un pārējiem Latvijas Republikā dzīvojošiem, protams, ja? Un tālāk, nākamais līmenis aiziet uz pašu individu. Vai esat uzņēmuma akciju īpašnieks, darba devējs, priekšnieks, militārā vai valsts dienestnī ierēdnis vai tamlīdzīgi iespaidot cilvēks piramīdas apakšējos slāņos, jā? Jo, redz, cik interesanti, neviens tā īsti nepadomā, ka tas bizness tagad ir iesūcies visur, bet tā jau ir sistēma, kas cilvēks veicina kļūt par vergvagariem, jā? Un vergvagariem. Jo viņiem ir ļoti, jo lētāks darba spēks, jo vairāk viņi tur strādā, jo vairāk viņš ir sarežot, ja? Un tas ir tās sistēmiskas lamatas, ja? Un nu jā, redz, bet ir jau arī pasaulē brīvi cilvēki, un arī Latvijā, kuri paši izvēlās, ko viņi darīs, un kā viņi darīs, un kur, nu, tas ir pilnīgi atsevišķs temats, un par to mēs esam kādreiz mēģinājuši runāt, bet es negribu tagad sprokties ar to iekšā, ja? Nu jā, bet tas ir tas pirmais punkts, ja? Jā. Un trešais jautājums tur varētu būt, vai varat būt spēks, kas veido brīvu cilvēku sabiedrību? Jā, jā. Kādā veidā jūs to varat, ja varat?
Kā jā, jūs, kā jūs dama, uzrakstiet dažu teikumus par šo redzējumu, kā jūs varat. Ja? Jā, jā. Un tā ir tā vara. Un tā ir tikai, tas ir tikai pirmais stars, kur cilvēks var norakstrot savu varu šajā jomā, ja? Pirmajā starā. Otrais stars, tātad bija tiesiskā harmonija, ja? Pēc tāds beztiesiskā anarhija. Un tad tur tas jautājums būtu tāds, kāpēc skalas 0 līdz 10 novērtēsiet patreizējo valsts iekārt Latvijas Republikā attiecībā uz dualitāti tiesiskā harmonija, beztiesiskā anarhija. Ja? Nu, tad cilvēks noraksturo, kā viņam šķiet, kā mums republikai veicies. Šobrīd. Otrā daļa, otrajā starā, vai esat juridiski izglītots, pieredzējis, tiesnesis, prokurors, vai tamlīdzīgi iespaidot cilvēks pirmītas apakšējos slāņos. Cilvēks parāda, kāda viņam ir tā varēšana šajā taisnē, varēšanas blokā. Vai atzīstat partiju varas sistēmu par piemērot varas modelim Latvijas Republikā? Cilvēks atbild. Vai varat ieteikt alternatīvas tautas teorijas, tautas teritorijas pārvaldes institūcijas? Kā varētu bišķi savādāk veidot, varbūt tās to vidi, ja? lai būtu tiesiskāk viss tas. Piektais, vai varat veikt juridiskās iekārtas uzlabojumus, lai Latvijas Republikas tauta būtu pārvaldes mehānismus, kā tas otrajā satversmes pantā paredzēts, ka var pieder tautai. Ja? Un tagad tas individs noraksturo, vai viņš uz to spējīgs šajā tiesiskās attīstības jomā, ja? Nu, tā latiņa jau ir ļoti augsta, ja? Tas jau nu, tāds prasības ir kā gandrīz vai prezidentam. Ja? Vai... Nu, bet kāpēc? Nē, nu, taču kāpēc? Nav, taču nav. Tas ir vienkārši cilvēku varēšana. Nē, es saprotu, jā, jā. Tas ir varēšanas anketa. Jā. Bet, nu, jā. Nu, kā, nu, tu uzraksti, ja nu nevarēs. Vienalga daļa jau neko nevar no šitā visi, ja? Jā, nu, tā bet, ir. Bet pēkšņi skatāmies, kaut ko šis cilvēks var, ja? Un uzpēlēt lietas, ko viņš var, un tajā lietā, ko viņš var, tad viņš nemam arī darbojās, ja? Kamēr mēs varam sasniegt visu plašo kompetenci ar visiem 14 starlokiem. Nu, es nezinu, cik mums vēl laika ir, Juri? No 10 minūtes. Tad mēs nepaspēsim izskrieties pa visiem varas laukiem, bet vēl pa sociālo drošību te ir jautājumi. Jā, tas ir svarīgi. Jā, tātad... Kāpēc skalas 0 līdz 10 novērtēsiet patreizējo valsts iekārtu republikā attiecībā uz dualitātu sociālā drošība vārīkums? Ja? Mm-hmm. Un kā jūs piedalāties sociālās drošības uzlabošanā? Un vai jūs varat ietekmēt savus valsts iedzīvotāju sociālo drošību un labklājību? Mm-hmm. Un kā jūs varat veicināt emigrējošo pamatiedzīvotāju atgriešanos tēdzinē? Un kādu pozīciju jūs varat pildīt tautas rehabilitācijas valsts programmā? Un vai jūs interesētu, lai katrs valsts pastāvīgais iedzīvotājs saņemtu valsts ikmēneša izmaksas, kas nodrošina iztiks minimumu, bez kāda darba ieguldījuma? Tas vēl no pilsoņa algu, kā tas zinātniski ir ļoti, ļoti rentabli. Jā. Un labklājību nodrošinošu algu jau pēc vienas darba dienas nedēļā var būt. Ja? Nu tādi pavisam, tas ir jauna līmeņa jautājuma. Jā. Tālāk ceturtais stars, tas ir tautas pārvaldīta naudas sistēma, ja? Nevis augļotāju naudas sistēma. Un te nu tādi jautājumi varētu būt, kāpēc skalas 0 līdz 10 novērtēsiet patreizējo valsts iekārtu Latvijas Republikā attiecībā uz tautas naudas sistēmu vai augļotāju naudas sistēmu. Ja? Nu un tad pārējot uz privātāku, vai jūs varat veidot cilvēku darba augļu apmaiņas līdzekli, kuru pārvalda šo darba augļu radītāji, nevis augļotāji. Kā tas ir šobrīd? Vai jūs to varat? Tāds jautājums. Un tad tas cilvēks var pastāstīt, ko viņš var. Vai jūs varat veicināt nāciju naudas vienības balansējošu līgumu procesu, piemēram, iespējams, Bretton Woods starptautisku vienošanos? Ja? Jā. Nu, saprot, un šitas ir, protams, tādas nu, augstas prasības, kā tu saki, bet tāpat laikā, ja sāp veidot cilvēki redzēt, ko ir vērts darīt, tad viņi var to izdarīt. Tur nav nekāda lielā māksla. Ja? Un tā ir tā varēšana. Jā, nu tie jautājumi ir ļoti rosinoši, es domāju, tiem cilvēkiem, tam komentētāju pūlim, jā, varbūt es tā to varētu nosaukt, jā, kurš varbūt tur skatītos un varbūt viens otrs tur teikt, ej, tās tur ir baigi dūlās idejas, jā, un kas un ko un kā, bet redz savu tām dūlām idejām tikai kaut kas arī var rasties, jā, jo ir jābūt kaut kam pilnīgi jaunam piegājienam, un šis te moments kā tādā veidā, mēs tik tiešām varam nu, kaut cik, kaut kādā mērā
par to tiltu cilvēku tikt skaidrībā. Un viņam jau būtībā, ja viņš redz šāds te jautājums, un ja viņš tur nav spējīgs, viņš pats noiet no tās trases. Jā, tieši tā. Viņš tur noiet, un viņam tur nav kodēļ. Viņš aiziet pamācīties vēl. Jā, vai iet un nemaisās, un neboja sev un citiem dzīvi. Jā. jo redz, kas tad te sanāk pie šīs pašreizējās partijas sistēmas, ka pie varas nu, tiek piebīdīti kaut kādi cilvēki, jā, kuri nu, būtībā viņi neko neizlēma. Jā, viņš tur ir tajā balsošanas mehānismā tikai kaut kādi skrūvīti, vai ne? Mm-hmm. Un nekas vairāk, jo tie lēmēji, tie ir 2-3 cilvēki tajā katrā partijā, tā ļoti šauda grupa, kas tur savā starpā izlēma. Ko tad darīs un tā, nu, un tad... Būtis tāpat tās patīk poļitruki tur visu. Jā, un tas ir tā, ka nu, bija partijas disciplīna, tātad par to jābalso un visu, un cel. Un līdz ar to... Bet šitām vajadzētu būt ne tikai tā, kā jau teica, saimā, bet ir jebkurā vars sistēmā. Arī te pašā Latviešu biedrībā, vai ne? Ir tieši tā, arī jā. Tur, lai komisijās cilvēki būtu pa vadītājiem, viņiem vajadzētu, lūdzu, aizpildi anketu. Es jau redzēju, kas tu pa fruktu, ko tu vēlies, vai tu tāsies ar latviešiem kontraktu slēgt? Daudz atsakās, un pat tādu cilvēku, kas cilvēkiem šķiet ļoti latviski, pēkšņi kontraktu negrib slēgt ar tautu. Starp citu, gribētos arī mudināt klausītājus, runājot par trešo anketas daļu, ja, individu kontrakts ar tautu. Vajadzētu kaut kādas ierosmes, ja jums ir iedvesma, kāds varētu būt tas kontrakts? Jā, varbūt tās jums ir kādas interesantas tēmas un teksts, ko jūs pēkšņi jūtat ietvesmu sarakstīt. Jo kas te mums ir? Mums ir Hipokrātes zvērests, kur ārsti sniedz. Ja? Tāpēc arī tomēr tā profesija atšķirs no citām, kad cilvēki tomēr apņēmušies ir dzīvību sargāt ja, savu klientu. Bet, diemžēl, protams, viņus arī tagad uzpērk visādas farmakoloģiskās korporācijas un ir šausmu lietas tur notiek. Bet, vēl cekot, iedvesmojoties no tādiem zvērestiem kā Hipokrātes zvērests, ir arī Latvijas universitātes Hipokrātes zvērests versija, ko Google var atrast. Ja? Tāpat tās ir karavīras zvērests ar izmaiņām var atrast Google. Ja? Bet tāda... Ar tautu zvēresti mums pagaidām nav bijis. Nu, pēdējais laiks viņu radīt, man prāt. Kas ir zvērests? Kas ir zvērs ar asti? A, kā mēs vēl vēlētījām? Kontrakts ar tāds jocīgs vārds. Jā. Koncārakts. jā, tā jau bieži, ka tā runā, tā cilvēks saka, nu jā, tādi jāgi tur tiem zvērestiem cilvēku, viņi tur nu, nodot to zvērestu, jā, bet pasties, ka kāds tur ir pārkāps. Pagad, bet šit te vajadzēs parakstīties. Jā. Nu, jā, tur ir pārkāps. Un šeit būs visi. Un te cilvēki tiešām arī sekos, jā. Un te būs arī tajā kontraktā jāietver kādu preambulu vai kā nu viņu sauc. Kad ja nepildz šo apņemšanos, tad arī var pie vairs vairs nevar būt, jā. Un mums vienkārši jāsakārto šīs lietas. Mēs vairs nevaram būt tik bērnišķīgi, naivi un muļķīgi. Jā, tas ir pilnīgi pareizi teikts, ka mēs nedrīkstam būt naivi un muļķīgi. Tas ir mūsu bērnu priekšā, jā. Pēdējā cerība tagad viņiem. Ir jādara kaut vai ar kaut kādām kļūdām, bet ir jādara, jo neko nevar nedarīt, jo nekļūdās jau tikai tie, kas nekā nedara. Ne? Jā. Un būsim gatavi uz kļūdām, bet atkal mīloši, mierīgi risināsim problēmas. Un kas tad tur galvenais tiešām ir bez naida, bez dusmām ņemt un risināt svarīgos jautājumus un radīt šos mehānismus, kas beidzot mums iedos tautsaimniecībā. Kā dziesmā bija teicis, lai ar godu un bez naidā izvadīt čigāni. un lai beidzot mēs varam to dziesmu par ūdensrozēm dziedāt, un tad mums varā tik ūdensrozes vien zied, ja, virs ūdeņiem uzpeldējušas, un pārējiem visam ir izveidots kanalizācija. nu, redz, skaists poētisks modelis mūsu vadai, un es ceru, ka mūsu mīļās klausītājs un klausītāji ir labi ieklausījušies Bītas rietums šajā zinātniski pamatotajā modeli,
interesantajā un gaidām arī jūsu domas un jūsu priekšlikums. Un kā tevi tiktu var piezvanīt par tiesu? Jā, lūdzu, varat mani satikt, zvanot pa numuriņu 298-110-64. 298-110-64. Un tāpat tās varat man atrast draugos, Dita Rietuma un mājaslapa latvijasrepublika.info. Latvijas Republika vienā vārdā, .info, nevis LV. Un arī Latviešu biedrībā mēs aktīvi rosamies, un tur mums arī ir ļoti smagi, lai varētu vērtīgu varas mehānismu pārstāvjus ielikt atbildīgās pozīcijās, bet nāciet un palīdziet, un tad mums izdosies. Un tur mājas lapas ir divas, jo pagaidām vēl strādājam sašķeltas biedrības režīmā, un viena ir labie.lv, labie.lv, kā pirmā daļa no Latviešu biedrība, ja? Labie.lv, un otrā ir Latviesu biedrība.lv, un lai mums izdodās. Jā, un tātad ejiet un piesakieties, un pasakiet, ko jūs varat, un dariet par sevi zinām, dodiet informāciju, lai tas ir varbūt tas mehānisms, kā bez partiju sistēmas pašreizīvas apstākļos, tomēr kaut vai Latvijas biedrības ietvaros, vai arī kādas citas biedrības ietvaros, vienkārši nākt un teikt, jā, es esmu tāds un tāds, man ir tāda un tāda doma, es to un to varu. Un, ja jūs gribat... Taisiet komisijas. Jā, atrodiet sev astoņus cilvēkus, kas tur strādā nopietni, un jūs varat dibināt savu komisiju. Bet es domāju, te par jau tā plašāk, tas ir dažādas. Un taisiet arī nodaļas citā, visā Latvijā. Jā, mums arī Latviešu biedrībā ir statūtos teikts, ka Latviešu biedrībā var būt nodaļas visā valstī. Jā. Un tas ir vissvarīgākais, lai jūs arī savā dzīves vietā varat veidot dzīvu latviešu loku, kurš ir dzīvīgs, ja, un radošs, un kur jūs jūtat viens otru plecu un garīgo liesmu. Jā, un tā varētu pielikt punktu partiju diktātā. Tieši tā, un tas jau bija, tās jau bija Latviešu biedrības, kas arī izveidoja Latvijas Republiku, jo tas ir vēsturiski pārbaudīt formu, kā mums izveidot savu tautas struktūru. Lai top! Nu, lai top, un paldies Ditai Rietumai par šo interesanto ideju, un paldies Jurim Lapinskim, kurš te rūpējās par raidījumu labskaņu, un te inskaidiem un tādā piebalsotāja lomā vairāk un tādā izbrīnīta cilvēka lomā. Jā. Jaukā enerģijā. Jā, un es ļoti priecājos, ka Latviešu tautā ir sakustējies ledus, un pavasars ir jūtams. Gan gaisā, gan dabā, gan cilvēku sirdīs, un jāsaka tā, uz priekšu, un taisnība ir mūsu pusē, un mēs savu tēvu zemi nosargāsim. Lai mums izdodas. Jā. Ar dievpalīgu. Ar dievpalīgu un visu to labāk par jums. Līdz tikšanos nākošajos raidījumos. Uz redzēšanos. Nu, redzēšanos. Tā mēs aizbūt savu mēs gaidām. Jūri,